Re, viss ēters ir te! Šodien otrdiena, 12. oktobrs, un šodien valdība lems par nākamā gada valsts budžetu. Jā, un mūsu kolēģe Madara Līcīte tagad plašāk arī stājās par aktuālo ekonomikas ministru. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, otrdienas ir arī dienas, kad notiek valdības sēdes, un kā jau jūs šodien teicāt, valdība lems par nākamā gada valsts budžeta projektu, un sarunai mums pievienojas ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Labrīt, un sakiet, ko nākamā gada budžeta solās nes jūs nozarē, ekonomikā un tautsaimniecībā? Labrīt visiem. Tad daudz runāts par šo budžetu, ka tas risina problēmas un palielina algas daudzās nozarēs, kur iespējams to vajadzēja izdarīt jau iepriekš. Ja. Bet arī ekonomikas ministrijai šis budžets ir, es teiktu, tāds veiksmīgākais pēdējo gadu laikā. Un ir gan liels atbalsts mūsu mazajiem uzņēmējiem, vidējiem uzņēmējiem. Tiek turpināt šī biznesa inkubātora programma, kas ir īpaši svarīga reģioniem, kur attīstās, lai attīstītos tieši šie mazie un mums tik ļoti vajadzīgie uzņēmēji. Ja, un arī liels atbalsts līdz šim nebijis lielām biznesa idejām, lielais investīciju fonds, ar kuru palīdzību būs iespēja realizēt uzņēmumiem ļoti ambiciozas idejas, attīstīt jaunas ražošanas virziens, veikt jaunas, būvēt jaunas ražotnes. Ja, un tāds rīks bija ļoti nepieciešams, lai palīdzētu uzņēmumiem izvirzot dažādas mērķus. Uzņēmumiem jānodarbina cilvēku, jāeksportē produkts, jāmaksā lielāka alga nekā vidēji reģionā, un pēc tam daļa no šī aizdevuma, ko valsts arī viņiem aizdod, būs iespēja norakstīt un saņemt kā dāvinājumu. Ja, tā kas ir tas, par ko jums vēl nav izdevies vienoties, un varbūt kā budžeta izstīšanas gaitā saimā varētu panākt vienošanos? Nu, grūti pat teikt ar tām idejām, ko mēs gājām. Jautājums, protams, par PVN krīzes skartajām nozarēm ir ļoti, ļoti aktuāls jautājums. Un mēs tomēr ministrijā to uztveram, ka Covid pēckrīzes rīk un arī šobrīd, kad viss vēl turpinās, šāds rīks būtu ļoti vajadzīgs uzņēmumiem, bet es vēl nepaspēju pa visām mūsu prioritātēm izstāstīt, ka ļoti svarīgi, ka tiek turpināts arī šīs mājokļu atbalsta programmas gan jaunajām ģimenēm iegādājoties mājokļus, ja, kur 20 tūkstoši ģimenes to jau ir izmantojuši, kā arī šī programma balsts mūsu daudzbērnu ģimenēm, iespēja saņemt dāvinājumu, iegādājoties savu mājokli. Un ļoti svarīgi arī, ja mēs palīdzam mazajiem uzņēmumiem, lieliem uzņēmumiem radīt jaunus virzienus, mainīt mūsu tautsaimniecības nozares, jo mēs vairs nedrīkstam eksportēt graudus un apaļkoki, ja mums tas ir jāpārstrādā un jāatstāja tā pievienotā vērtība šeit uz vietas. Ja, un to palīdzēs izdarīt, pārdot starptautiskos tirgos mūsu Latvijas investīcijas attīstības aģentūras filiāles kopumā 21. Šim projektam nauda būtu beigusies, bet ir panākt vienošanās, ka šīs tiks atrast. Vakardien izskanēja arī ziņa par to, ka atbalstam elektroenerģijas lietotājiem vajadzēs vēl 17 tūkstoši. Vai šī nauda jau ir atrasta vai jūs viņa vēl izskatīšanas gaitā budžetu meklēsiet? Nu tā bēdas teikt ir nedaudz nopietnāk par 17 tūkstošiem, tie ir 17 miljoni. Un vakar koalīcija vienojās, kad atbalsta šo ekonomikas ministrijas piedāvājumu, kur mūsu visneaizsargātākajām šīm cilvēku grupām, daudzbērnu ģimenēm, maznodrošinātajiem cilvēkiem ar invaliditāti tiks paaugstināta ikmēneša atlaidu no elektrības rēķiniem, daudzbērnu ģimenēm 20 eiro, pārējiem 15 eiro. Tā kā, es domāju, tāds ļoti labs signāls cilvēkiem šobrīd, kad elektrības cenas rēķinos kāpj, kad tas spēs šo laiku pārvarēt vieglāk. Bet vai šī soma ir atrasta jau budžetā? Nu, mēs vakar panācām vienošanos un es uzskatu, ka šī summa būtu nepieciešama izmaksāt no līdzekļu neparedzētiem gadījumiem. Vai šogad ir plānots budžeta izstīšanas gaitā, piemēram, atvēlēt kādu summu, ko arī ar balsojumiem varētu sadalīt Saeimas deputāti? Nav bijušas šādas diskusijas, un es tādās neesmu piedalījies, un, protams, budžets Saeimā vienmēr ir interesants un dinamisks process, un es nezinu, vai kādreiz arī budžets ir pieņemts bez kādām izmaiņām, tā kā es domāju, ka viss ir iespējams, un droši vien debats būs karsts, bet mēs no ekonomikas ministrijas esam apmierināti ar to, kā vedās budžeta sarunas, un ko tās sniegs mūsu uzņēmēji. Par jūs var vienošanās panākt? Nu, es tiešām uzskatu, ka Saeimā diskusijas vēl būs un skatīsimies, kāds notiek un no ministrijas arī piedalīsimies. Paldies jums par sarunu. Jā, Saeimā diskusijas vēl būs, taču budžets Saeimā tiks iesniegts jau ceturtdien. Kolēģi, tagad vārds jums. Paldies, Madara.